Labdien! Es esmu Iveta Reiere, un tas, ar ko es ikdienā nodarbojos, ir principā dzeru gardu kafiju ar foršiem cilvēkiem. Es esmu biznesa partneris, neatkarīgais biznesa partneris firmā Zinzino. Jebkuram, kam ir interese, ir iespējams dzert mājās pasaules labāko kafiju visās tās izpausmēs. Gan espresso, gan kapučīno, gan latte un visus citus pārējos kafijas dzērienus, jo tas, uz ko mēs pamatā strādājam, ir mājas kafejnīcas koncepcija. Kafija ir kapsulās. Kāpēc kapsulās? Tāpēc, ka viņa ļoti labi tādā variantā saglabā savas smaržas īpašības, kas lieliski nodrošina to, ka jūs kā atverat jaunu kapsuliņu, taisīt savu ikdienas kafiju, vienmēr ir tikko svaigi maltas kafijas aromāts un garša. Nākamais solis mūsu biznesa attīstībā piedalīsimies Riga Food pārtikas izstādē, kur visiem interesantiem būs iespēja nogaršot mūsu produktus. Uz e-pastu, uz manu darba e-pastu atnāca piedāvājums, ka ir bezmaksas seminārs un ar nosaukumu Kā tikt Google pirmajā lapā. Un, tā kā man, domāju, arī pārējie visi zina, cik tas ir svarīgi, jo cilvēki informāciju meklē tieši Google visvairāk. Un tāpēc, teiksim, lai pēc iespējas vairāk cilvēku uzzinātu par mūsu produktiem lieliskajiem, tad man ļoti uzrunāja šis semināra nosaukums un domāju, paklausīšos. Žēl, pirmajā es nevarēju piedalīties, viņš, ja pareizi atceros, informācija man atnāca, taču viņš bija dienas vidū, pa dienu bija. Man labāks variants bija šis pēdējais, kad tas bija vakarā pēc darba un es mierīgi varēju piedalīties seminārā. Es uzzināju daudzas labas lietiņas, kā es ar nelieliem līdzekļiem vai praktiski, ja ieguldu pati savu darbu, neieguldot naudu, varu izdarīt daudzas lietas. Man personīgi, teiksim, tas, kas man bija jauns, ko es nezināju tieši par YouTube kanālu, kā viņi var izmantot lieliski, lai, teiksim, tiktu līdz šai pirmai lapai. Es zināju par tekstiem, par blogiem, kas arī tur tika pieminēti. Tāpat zināju par fotogrāfijām, bet, ņemot vērā, kad vēlreiz šīs visas lietas dzirdēju, tad es papildus novērtēju, ka, laikam, jā, tiešām tas viss ir svarīgi. Nozīmē, ka mēs YouTube varam gaidīt jaunu kanālu? Ar tavu palīdzību noteikti, ka jā. Ja tu esi kafijas gardēdis un gribi dzert labāku kafiju vai mājās vai birojā, sarunāsim kafijas degustāciju. Mūs var atrast internetā kafijkapsulās.lv.